Nogaršo vien. Saproti, es gribu no eksperta vērtējumu. Nu, zināju, ka pamēģin, pamēģin. Kāds šķirne? Nu. Daudz kālijas. Daudz kālijas? Mm-hmm. Pēc kādu spriedumu? Saldumu. Saldumi? Pēc ja salda, salds. Ja salda oga. Aha. Ok. Šķirni jūti? Es pat valsti jūtu. Kura? Spāniju. Pēc kā? Pēc kālī daudzuma. Kālī daudzums. Spāņu zemenēm kālī daudzums. Uh-huh. Šķirni varētu būt sonāti. Ok. Labi. Ārpus basketbola. Tu tagad esi zemeņu biznesā. Tā var teikt? Saprot? Daļē. Kaut ko? Šī ziema zemenēm laba? Ziema zemenēm nav laba, ne slikti šī. Vismaz manām zemenēm. Nu, bet kā pārzīmot tavus zemenes? Nu, kā? Būs ok, es domāju. Jā? Uh-huh. Bet kas jādara, lai sagaidītu labu pavasari un tad ražu šobrīd? Kā tu šobrīd iesimboji? jāgatavojas labam pavasarim. Jā? Uh-huh. Kura šķirna ir tā, kur tu, teiksim tā, kultivē, piekop, pārdod? Man ir vairāk šķirnas, tas var nosaukt tāds mans mīļākās. Vai es tas, kurš man arī saraksts ir? Nu, sauc. El Santa, Sonata, Rūma, Polka. Kā tu teici? El Santa. Ir tāda, jā. Vēl? Nu, Sonata noteikti ir. Jā, ir. Polka arī. Polka ir. Tā vecā skola. Jā, Salsa tev ir? Kas? Salsa. Nē. Tā ir jaunā skola. Bet ir tāda, jā. Bet ir Lambada vēl tāda arī ir. Un ir pagā, Rūma, kur ir? Polka, Senga. Salsa. Senga, kur ir? Sengam. Sengam mums neiet Latvijā. Kāpēc? Nav pieprasījuma. Bet nestās, tā ir viena no populārākajiem. Kur? Senga. Nav. Nav? Pagāj, tu tā kā ražotājs runā. Nu, arī tā kā... Tu tā kā arī man ir realizē, man arī garšo. Pagāj, nu labi, klausies, bet kurš tad ir tops šobrīd? Ko tu ieteikti? No mans tops ir El Santa, Sonata, Rumba. Viņas ir garšīgas, vienam kārtām. Jā. Arī skaisti izskatās, kas nav mazsvarīgi. Jā. Un viņas ir labas loģistikā, teiksim, no lauka uz pircēju rokām, mutē. Lai skatītājs saprast, tad tev ir zemiņa plantācija. Nu, ne man. Jā, nu, bet var sakot, tu esi pie cilvēkiem, kas nodarbojas ar šo biznesu. Jā. Tu esi kopā ar šiem cilvēkiem, līdz ar to nu, tev jāstrādā arī. Tas ir grūts darbs, draugs, ne? Ja salīdzini ar basketbolu kartu. Ja tu zināt. Nē, es nojaušu, tāpēc, ka nu, lauksainiecība kopumā ir grūts darbs, vai ne? Nu, es ielaisu tādā braucošā vilcienā. Jā. Vajadzēja ātri adaptēties. Paldies visiem maniem draugiem agronomiem un visiem, kas man deva padomu. Jā. Tagad es jūtos mazliet komfortablākajā.